Pateicoties veiksmīgam startam mobilo sakaru operatora LMT atbalstītās programmas LMT Latvijai izsludinātajā konkursā, Madonas novada Praulienas pagasta pirmskolas izglītības iestādes pasaciņa bērniem tapis jauns rotaļlaukums. Ēka, kurā atrodas bērnudārs, būvēta 1983. Gadā. Šobrīd tajā mācās un savu dienas lielāko daļu pavada 97 bērni. Mūsu laukumiņi ir morāli novecojuši, jo bērnudārsam jau ir 32 gadi, un lielākā daļa konstrukciju, kas bija no koka, tās jau ir nolietojušās, un metāla ir labas, bet viņas vajadzēja atjaunot. Pašvaldībai līdzekļu visam nepietiek, tāpēc mēs meklējām alternatīvas, un runājām, gan vecāki to saprot, vecāku sapulcēs, ka mums tas ir nepieciešams, gan iestādes padomē, un ļoti jauki, ka mums ir kolosālākie vecāki pasaulē, un ka viņi nāk ar savu iniciatīvu, un ka ir dažādi fondi un projekti, kuros mēs varam iesaistīties. Pateicoties tieši aktīviem un atsaucīgiem vecākiem, rakstīts projekts un kopīgiem spēkiem tas arī realizēts. Paskatoties, ko viņi dara laukumiņos un ko viņi vēlētos, nu gribējās kaut ko jaunu un skaistu saviem bērniem. Es sapratu arī bērnudārzam, citiem vecākiem. Arī ir klusībā šāda te vēlme arī bērnudārza vadībai, tāpēc meklēju iespējas un tāda arī uzradās. Pavasarī ievēroju, ka ir tāds LMT projekta konkurss. Dārtas un Edgara mamma Guna bija šīs idejas iniciatore un projekta rakstītāja. Taču, lai projekts taptu atbalstīts, bija nepieciešama jau ierastā līdzcilvēku iesaistīšanās internetbalsojumā. Šeit talkā nākuši gan radi un draugi, gan darba kolēģi un bērnudārza personāls. Tika iesaistīt pilnīgi visi un šeit, nu, īstenībā bērnudārza personāls paveica vislielāko darbu, jo viņi šīs balces savāca. Izsludinātajam konkursam kopumā tika pieteikti 14 projekti. Finansējums programmas ietveros piešķirt 4. Diezgan lielai vēlmē vajadzēja būt un visu cilvēku tādai deksmei un tiešām atsaucībai, lai uzvarētu šajā projekta konkursā. Laukumiņa tapšanā ar patiesu aizrautību iesaistījās visas ieinteresētās puses, tostarp Praulienas pagasta pārvalde un bērnu vecāki. Nāca palīgā pagasta pārvalde. Un bērnudārs, viņi veica vislielāko darbu veco konstrukciju nojaukšanā, jo nu, tas izvērtās tiešām pasākums mēneša garumā, jo šeit tieši aiz manis bija tāda liela nojume, un tā tika demontēta, tur tika gan divi traktori iesaistīti, gan tiešām daudz cilvēku, lai to visu izdarītu. Lai ietaupītu līdzekļus un paveiktu maksimāli vairāk, individuāli un talku veidā darbos iesaistījās teju visu bērnu vecāki. Mēs izdarījām īstenībā vairāk ar visām talkām, kā bijām iecerējuši, jo visu šo te laukumiņu mēs pilnīgi pārveidojām, mēs nojaucām nojumi. Bija doma tikai uzstādīt šīs LMT projektu ietvaros iegūtās konstrukcijas, bet kopā ar vecākiem izdevās mums pilnīgi pārveidot laukumiņu, atrast vietiņas konstrukcijām no jauna. Nu, un tad mēs tikai pavasarī droši vien papildināsim, apzaļumosim un tālāk darbosimies. Rekonstruētajā rotaļu laukumā izveidotas jaunas šūpoles, trīs smilšu kastes, rotaļu namiņš, slīdkalniņš, kā arī īpašas konstrukcijas, kurās bērni var pierādīt savu spēku un veiklību. Bet lielākais gandarījums praulēniešiem ir par vienotības sajūtu, kas gūta kopīgi strādājot.